Tehniski Latvijas atbalstītājiem jādodas ir uz citu valsti, lai piedalītos šai ballītē, uz Poliju, bet praktiski tas ir vien pusstundas brauciens. Skatos, jūs ar veselu busiņu atbraukuši? Jā, tā ir mūsu kompānija, mēs visi gandrīz katru gadu cenšamies apmeklēt braukt uz pasaules čempionātiem. Mēs iesim pastīt, kas notiek iekšā, jūs vēl laikam pasvinat šeit, ja? Jā, kā sādāk. Paznās, kā tev iet? Labi, ballīti kvoši! Varuši jā, duši jā? Ballīti kvoši, ballīti fantastis, viss tik daudz ko darīt, kvoši! Jau diezgan skaļi, tā arī ir. Gandrīz kā arēnā! Kurā? Ostravas arēnā, tikai nav poļu, nav franču, neviena nav, tikai letiņi. Un, ja salīdzināt citām arēnām, ar Tamperes arēnu, Rīgas arēnu? O, Tampere! Rezultāts jau līdzīgs, Daugaviņš pagarinājumā, tā kā viss pa vecam. Tāciņa iemīta. Vārdi ir neaprakstāti. Mēs esam tauta kopā. Nav starpība, vai tā ir Latvija, Polija vai Čehija. Īstenībā mēs kā īsti līdzjūtējiem svinam visu laiku, jo šie ir hokeja svētki katram līdzjūtējiem no visas pasaules. Un tāpēc es domāju, ka jā, ir grūti, bet tas, kā Gunāra Meijera dziesmā, lai ir grūti, vajag spēt uzvarēt. Šodien klājas ideāli. Kostīmi ir par godu mūsu 30 gadu kāzu jubilēju. Un lielākā daļa no šiem 30 gadiem mums ir bijuši saistībā ar līdzjušanu sportā, lai skaitā hokejā, basketbolā. Kur var dabūt šādu sarkanu, baltu sarkanu kostīmu vēl piedāvām kopīgi? Speciāli šūti uz pasūti pēc savu. Un šis nebūtu nav vienīgais klubs, kurš Ostravas dūmā izskatās šādi par pārējiem. Stāstīsim jau pēc citām Latvijas uzvarām. Bet tagad Dāvs Prevelcīvāns Milovs Latvijas televīzija no Polijas Čehijas robežas.